Kuldīgas jumta ainava ir ļoti nozīmīga arī Latvijas līmenim un pašai pilsētai. Mums ir, kā jau visi daudzi zina, ka mums ir saglabājuši šie te māla dakstiņi un tie tā kā jau ir ilgu laiku jau šeit. Un tas arī likums un tā pēctecība arī uz šo jumtu ieklāšanu kā tādu un saglabāšanu. Tā kā tas ir tāds ļoti jumtu atjaunošana, nav tāds vienkāršs process, bet ļoti daudzas detaļas ir jumtam un pieslēguma mezgli. Tad, kad tas jāizvērtē, ir pie jumta atjaunošanas noteikti jāpieaicina arī šie arhitekti vai cilvēks, kam ir šīs zināšanas, kurš varētu nokonsultēt, un būvinženieris, protams, jāpiesaist, lai varētu noteikt jumta konstrukcijas, vai nav bojātas. Būtībā atjaunot jumtu, jāapseko arī jumta konstrukcijas un jāapskata, kādā stāvoklī viņas. Ja viņas ir labas, tad, protams, jumta atjaunošanā nekādas lielas tādas darbības nebūs. Tad varētu būt vidējie minimāli atjaunošanas darbi. Ja jau konstrukcijas ir bojātas, trupējušas pāres, sijas, gali, tad tur ir nopietni darbi un pilnībā viss jumts ir jānoņem. Dakstiņa, zemsegums pat un nopietni darbi un arī līdzekļi lieli. Jumts sastāv no jumta konstrukcijas, kas ir pārsegums, sijas, spāres, uzspāres, krēsli, kas balsta papildus jumta konstrukcijas, nodrošina šo nespēju jumtam. Tad ir zemsegumi, kas nodrošina, zemsegums ir, kas zem kāniņiem tiek vējiem sadzīts, mitrums kaut kur iet garām, tad viņš papildus nodrošina, lai neticētu mājā iekšā. Zemsegums, pa zemsegumu notek, kas tiek zem kārniņiem. Un zemseguma tipi ir, ko Kuldīgā ir, senākie ir šie vertikāli liktie dēļi trīnītī no priedes koka. Tad ir mazāk sastopami Kuldīgā ir šie horizontālie dēļi, kas likti paralēli māja ēkas korei, kas ir likt šādi, viens uz otrā pārlaidumu. Un pēc tam nākošie jau, kas ir šie šindeļi gropēti, kuriem ir speciāli gropīti, viņi ir tādi pabiezāki dēlīši, kuriem ir gropīti, un viņi slēg divās kārtās. Un pats jaunākais tips, kas ir 19. gadsimta 3. ceturksnis ienācis, ir šīs jumta skaidas, kuras ir no apses, priedes un eglis izmantoja. Kuldīgā lielākā daļa zemsegumi ir likti noteikti, kad ēkai ir atjaunots jumts, un tad ir arī šīs skaidi, ir no skaidas likti pārsvarā. Bet ir saglabājušies arī zemsegumu tipi, kas ir dēļu, klājas un šindelis. Kārniņiem ir tā, jo vecāk mājo, jo vairāk būs šie kārniņu tipi un veidi. Katram kārniņam ir nedaudz atšķirās šie garumi, platumi un S-veida arī izliekums. Tāpēc ir daudz pieredze rāda tāda, ka atjaunojot, jo vecāk ēkai šo dakstiņu jumtu, tad kraujot nost, tiek sašķirot dažādi šie tipi kārniņi. Un tad jāskatās, cik daudz jāsašķiro par šiem tipiem, kādā pa atšķirībām. Un tad jāskatās jumta plaknēs, kurās mēs viņus izliekam, lai sadalītu. Jo viņiem atšķirīgi tas tad viņi nesaguļās tik labi. Un ir, protams, kārniņi ir Kuldīgā tipiskākais, un tad jaunākām ēkām, un ir arī senāk no 17. gadsimta beigās jau izmantoja šīs dzelzs skārdloksnes lika, bet tādas Kuldīgā nav saglabājušās. Pēc tam jau ienāca dzelzs skārds, kuras bija lielāks plāksnes kā tādas, kuras tādas ir saglabājušās, kuras jau bija cinkots un krāsots. Bet Kuldīgā skārda jumti ir, bet dominants, protams, kā mēs visi zinām, ir šie dakstiņu jumti. Tur arī ir dažādi šie arī metāla detaļu aprīkojums pašām notekas sistēmai, ūdens, ir turētāju nāķi, dažādi tipi, ir viengabalā kalti, ir, kurā galā nolocās ar skavu, ir, kuri iedzenami ir dzegā, nevis liekami uz
virs robdēļa. Tā kā tie arī visi ir būtībā pirms ēkas atjaunošanas jumta ir jāiet ekspertam, jāskatās, kādas tās detaļas, un tas viss jāņem vērā, un uz to kaut kādu rezumē jāpaņem un jāatjauno. Tā kā būtībā aizejot mājā pat pastāst par to, ar ko kāda ir viņas tā sāpe, un kas tad viņai tur uzlikts ir virsū. Ja cilvēks vēlas restaurēt jumtu, tad noteikti pirmais ir konsultēties ar ekspertiem, speciālistiem, kas ir zinoši šajā jomā, arhitektiem, jumiķiem, pieaicināt būvinženieru, kā jau es iepriekš minēju, kurš apsako šīs te konstrukcijas, kā arī iedzīvotājs jau pats jau daļēji var kaut ko noprast, ja viņam ir publiski pieejama šī kuldīgas apbūves noteikuma vizualizācija attēlos. Šī grāmata tur jau iekšā pa būvperiodiem parādīts jumta seguma tipi, koka seguma tipi, dēļu parādīt dzegas tipi, robdēļu tipi. Viņš jau uz to var skatīties un saprast, šitas ir oriģināls, tas nav. Ne. Un jā, noteikti tad ir jāizstrādā. Jāapseko jumts, ja jumts ir ļoti labs, tad būtībā ir minimāli darba lokāla labošanas. Jāapskatās, ja ziemeļu pusē, piemēram, uzaug sūns un apaugumi, tad tas jāmazgā, jātīra nost. Tas viss jāapskatās. Protams, lielākie bojājumi, kas ir, tie ir veidēļu vietās, kur viņi zuduši un mitrums gājis iekšā virskursteņiem, virsātekņu vietas, jumta plaknējā ir izbūves. Tur ir viss šitās te problēmas. Tās ir tās lietas. Pie minimāliem jābūt kārniņu nokraušana, mazgāšana, tad lokālas vietas jāsaved kārtībā. Kaut kur kādā vietā varbūt latojums ir bojāts, kur ir šī mitruma ietekme bijusi un jumts ir bojāts. Tas tad zemsegums jau tajā vietā jāsalabo. Un tās būtu tāds minimāls, ja jau ko lielāk, tad ir viss jāpākrauj jauns latojums, lielākā apjomā zemsegums un kārniņi arī ņemot nost ir jāšķiro pēc, vai viņi nav bojāti. Jāskatās, jo kārniņiem ir deguns, viņi uzkabinās uz latojumu, vai nav traumāts deguns, tad tie nav derīgi. Tad jāskatās, vai nav virspusē atslāņošanās pa slāņiem kārniņiem, kurš arī jau ir kā defekts. Tad viņus var pārbaudīt āmurīt uzsitot, ja tā dobja skaņa ir, tad viņš ir bojāts. Un krāmējot nost kārniņus, viņi jāliek vertikāli. Nevar likt horizontāli vienu uz otru, tad viņas saspiedīs, saplīsīs, bet jāliek šādi te vertikāli vien pie otra, jāšķiro jau. Un tad ir tā, kad var arī nošķirot kaut kādas kārniņas, kuri vēl nav tik bojāti, atlikt un likt uz tā jumta, bet mēs zināsim, ka 10 gadiem būs jāapseko atkal tas jumts. Tā arī var darīt, jā. Protams, zemseguma skaidas mēs liekam 3 kārtās, no apses, priedes, egles. Tur arī jāskatās līdzi ir šie šķiedras virziens skaidām, lai nebūtu pret šķiedru un neticētu mitrums iekš tieši. Tā kā pātrināt šo procesu, skaidu bojāšanos. Tur jāskatās, lai tā šķiedra būtu tā, lai neticētu iekšā tas mitrums. Protams, un kas vēl ir kores kārniņi un jumta slīpumā kārniņi ir jāpieziež ar kaļķu jau. Var pieaugt klāt 5% balto cementu klātu un iestrādāt vēl iekšā šajās javās arī zirgu sarus, kas saturēt šai kaļķu javai kā armatūru kopā struktūrā. Tā pa jumta atjaunošanu ir ļoti daudz ko stāstīt, kad, protams, arī jāņem vērā šīs detaļas, kas ir dzega, robdēlis, veidēļi, tie arī jāņem vērā un, protams, tur viss atkarīgs arī jāskatās koksnes kvalitāte. Mēs nevaram vienkārši paņemt kaut kādu, mēs zinām, dimensijas, veidēļu platums un liekam, tur jāskatās koksnes šķiedras virziens, lai nav kokšņu graužņu vainas, nav zilējumi, nav lielie zari, kas krīt ārā. Tā kā tas arī ļoti daudz jāsako līdzi, nav grūts process, ļoti bagāti zināšanām jābūt, lai kvalitatīvi un uz ilgu termiņu laiku posmu to atjaunot šo jumtu, kurš kalpotu.
ir jāskatās viss koksnes vainas, jā, un arī latojums, kas nāk. Viņam arī nedrīkst būt zilējumi, vērpes, viņa obligāti minimālais garums ir 5 līdz 6 metri. Nevar likt maziem gabaliem, tad nebūs saturīga šī kārniņa struktūra iesekšanas. Tas jāzāģē latojums uz slīpumu. Tā kā daudz dažādi varianti un pieeja. Mūsdienās jau var likt arī, ja, piemēram, jumts ir ļoti sliktā stāvoklī, zemsegums pilnībā tiek mainīts, tad jau var likt arī šīs te skaidu plātnes, kurām virsū tiek likts ruberīts, un tad tiek latojums likts un kārniņš, kas papildus labāk nodrošina. Mūsdienās jau ienāk arī jumta atjauno šīs te plēves mūsdienīgās, kuru zemseguma vietā liek šīs plēves. Es rekomendētu iedzīvotājiem likt šīs te pārbaudītās tradicionālās materiāls, par kuriem mēs zinām. Mēs esam dzīvē pārbaudījuši un zinām, ka skaida stāv zemsegumā vismaz plus mīnus 100 gadus, un mēs esam droši par to. Ienākot jauniem materiāliem, kurš ir nesen ienācis, mēs ilgtermiņā neesam pārbaudījuši, nezinām, kā viņi uzvedās un cik ilgi viņi kalpo. Tādā ziņā. Protams, pēc tam ir jāgatavo šī dokumentācija, kas jāsaskaņo Kuldīgas būvvaldē, Nacionālās mantojuma pārvaldē. Jāsaskaņo šī dokumentācija, kad viss atļaus ir dabūts, viss tiek var uzsākt darbs. Un tad, protams, jābūt speciālistiem, kas ir zinoši un kuriem ir prakse šādus jumtus atjaunojot. Kuldīgā ir šī vecpilsētas glābšanas programma, kurā var iedzīvotājs saņemt 50% līdzfinansējumu par darbiem. Šai ēkai ir īpaši saglabājusies sākotnējā ēkas dzega, kura ir veidota no bruses, viengabala, un ir izveidots šis profilējums. Šis ir ļoti sens veids, kurš no 17. gadsimta beigām līdz 18. gadsimta 3. ceturksnim. Un šādas dzegas ir saglabājušās Kuldīgā, cik manī zināms, 3 ēkā. Kurava, Baznīcas iela 34 un Kalna ielā 14. Jā. Viss ir veikts ar tradicionāliem instrumentiem. Cirvis, ēveles, profilēveles. Un šim dzegas tipam ir tā, ka spārēm ir arī obligāti liktas uzspāres. Un šī konstrukcija ir Kuravai, piemēram, varējām novērot, kad noņēmām šo dzegu nost, kad sijas galiem ir izveidoti, izkalti tapas gali uz āru, uz kuriem tad šī dzega tiek uzsēdināta un vēl papildus pienaglo. Amatniecība bija laikietilpīga un apgrūtinoša daļai arī, kad nebija nekādas tādas papildus tehnikas, kur tiem varēja pacelt un tā. Un tad arī sanāk būvēja pamatīgi, lai tas ilgi stāvētu. Cilvēks saprata, cik daudz laika tas aizņem un spēku vispār. Un attīstoties jau tālāk jau kaut kādām tehnoloģijām vai kā amatniecībai, un tad jau sāk gatavot mazākiem apjomiem, vienkāršāks. Šis dzegas tips, kas ir veidots no bruses, no viengabala masīva, viņš ir uztverams kā vispār kā dzega, kā tāda. Kuldīgā sastāvdaļas vecākais no tipiem. Šis tips ir jaunākais no tipiem, un šī dzega ir gatavota vienkārši no dēļiem. Šo dzegu tipu sauc par kastes tips, kur ir apnagloti šie dēļi. Apkārt iznāk ārā šī pārsegumu sija, kur satiekās arī spāre, un tad tā konstrukcija tiek noslēpta ar šādu dēļu kasti. Šeit mēs varam redzēt skaida, kā ir uz dēļa uznaglota. Šeit mēs redzam jaunāk arī var atjaunot mājas jumtu, kur virsū likts ruberītis. Un virs tā tad ir robdēls, kurš veic šo mitrumu izvadīšanu, kas ir uz zemseguma ticis. Un šīs kastes tips dzegas ir laika posms 19. gadsimta sākums, 20. gadsimta sākums. Mūra mājām šī daļa ir izmūrēta ar ķieģeļu kārtām, vienu uz otras ar izvirzījumiem. Šis apmetums ir veidots profilēts, izvilkts. Tur ir speciāla tehnika, uztais šādu profilu no skārda, un tad liek javu met un ik pa gabalam velk.
un veidojās. Un šāds tips ir sākot no 18. gadsimta līdz mūsdienām arī. Otrais dzegas tips ir, kad vienkārši nav vairāk šī masīvā brusa dzegas vietā, bet ir vienkārši dēlis pienaglots. Šis jau ir 18. gadsimts, 19. gadsimta pirmais ceturksnis, ka šādi lika. Pagām pusēs, kā mēs redzam, lika vienkārši uz bez profiliem taisnus dēļus, bet fasādes pusē, kur ir redzamā daļa, galvenā fasāde no ielas redzama publiskā, tad tur jau veidoja šajos dēļos, jau vēvēlēja ārā profilus, un tad tādus lika arī. Šiem te dzegu bruses lielām, kas ir pirmais tips, un šiem te dzegas dēļiem mājas galos arī bija gali nobeigti ar aizveida profilu vai vienkārši ar tādu iegriezumu, kā dekoratīvs nobeigums gala dzegai. Robdēls ir tas, kurš noslēdz šo te spraugu, kas ir starp zemsegumu un jumta segumu. Kā mēs esam novērojuši, tad robdēlim apakšējā malā, kas tieši balstās uz šo zemsegumu, ir dekoratīvs profilējums, aizveida, ar zobinājums. Profils apakšējā daļā ir tikai tāpēc, kad ja zem kārniņa, zem jumta seguma tiek apakšā ūdens vai netīrumi, tad viņš tā kā izvada ārā pa zemsegumu galu, iztek ārā visi šie mitrums un tā. Un Kuldīgā šie robdēļi ir ļoti dekoratīvi un dažādos izpildījumos. Un tas tā kā Kuldīgā arī tā tipiski ir. Viņi ir apmēram kaut kādi 8 varianti. Ja mēs pieliekam platu dēli, mēs vairāk nenodrošinām šo te izvadīšanu ārā no zemseguma šos te mitrumus un varbūt iespējams daļai arī kaut kādas lapas un putekļus, smiltis, ko sapoši. Jo ir gadījies praksē, kad ir uzstādīti šie te robdēļi bez profiliem, vienkārši dēls, tad tur ir tas dēls pirmkārt nopuvis, visa dzega ir nopuvusi, jo viņam nav kur palikt. Viņš pūdē visu, ko viņš stāvrē, tajā vietā krājās. Lielākie bojājumi, kā ir novērojami šī sīja galos, spāru savienojumu vietās, korē, kur spāres satiekās un šie lielākie bojājumi, kā arī, ja ir ēkā izveidota frontons jumta daļā vai mezonīns, tad arī pie šīm jumta konstrukcijām krājās mitrumi, sniegis tiek saputināti, tā kā ātrāk tiek bojāt šīs daļas. Tā kā, tur tā kā arī jāskatās, un ko konstrukcijas protezējot, tie apjomīgi darbi. Un, protams, kā es teicu, jābūt klāt būvinženieriem, kurš saredz šo te protezēšanas veidu un arī kā protezēt un kā šīs slodzes, lai būtu nestspēja saglabātos. Tas viss. Un kā vēl ir Kuldīgā novērojamas šāds tips, ka zelmeņiem galos ir arī no apmetumā un ķieģeļiem veidot šī te dekoratīvā joslā. Šajos gadījumos ir, kad kārniņu pārlaiž nedaudz pāri, un kur parādās šīs gaismas šķirtni, kur liekot kārniņu, viņu aiztais ar javu ciet. Tas aplam ir likt šādam tipam ir aplam likt veidēli, koka. Bet pareizi ir, kad šo vienkārši javu aiztais ciet. Kuldīgā ļoti jumtam piederošs ir arī šis koka veidēls. Atjaunojot jumtu, varētu teikt, ka vienmēr šis veidēls ir ļoti sliktā tehniskā stāvoklī, un viņš ir jāgatavo būtībā jauns. Un viens ir tas, ka viņš ir varbūt vēsturiskais un saglabājies oriģināls, bet viņš ir sliktā stāvoklī. Un ir ļoti daudz gadījumu, ka viņš pat nav saglabājies, viņš ir jumtu mainot, kaut kad viņš ir pārlikts, neatbilstošs. Gatavojot šos te veidēļus, viņi jāgatavo no viengabala koka platuma. Nevar audzēt no dažādiem tiem, jo tas nebūs pareizi un tradicionāli atjaunojot ēku, ievērēt šo te tipoloģiju pareizo, kā viņi jāgatavo. Ja mēs gatavojam no dažādiem gabaliem, tad katrā šajā kokas daļā notiek spriegumi, un viņš līmvietas var nākt vaļā, viņš var jukt ārā un izskats arī nekāds nebūs. Veidēlim pienākās arī virsdēls. Virsdēls nodrošina, lai aiz šīs kārniņa malas netik garām mitrumi, nepūdētu zemsegumu kopā, latu galus, tālāk mitrums nenokļūtu uz sienas konstrukcijas, uz fasādēm, tā kā dziļāk iekšā jau.
Un vēl ir Kuldīgā tipiski ļoti daudz dažādi veidi, 3, 4, kādi ir šis te nobeigums veidēlim pie dzegas daļā. Viņš ir S-veida profils ar robiņu, un tie arī jāskatās ēkas būvperiodam atbilstoši, viņi tā dažādi ir. Krāsojam ar lineāļas krāsām koka daļas, visas, kas ir jumtā, dzega, veidēlis, robdēlis, tās visas ar lineāļas krāsām krāsojam. Un latas, zemseguma latas, kārniņu latas, veidēļus, dzegas, virsdēļus, visas koka daļas šīs tikai stiprinām, naglojam un naglām. Aizmirstam par skrūvēm. Jā, runājot par jumtu skaidām, kas ir būtībā lielākajai daļai Kuldīgas vecpilsētas ēkām kā jumta zemsegums, tad jā, šeit mēs varam, šī ir apses jumta skaidījā, un šeit mēs varam redzēt, kad ir amatniekam, jumiķim, kas liek šo zemsegumu, ir arī jāskatās virziens, šķiedras un koksnes struktūra. Ja es tagad pavēršu tā, redziet, kāda ir šķiedra. Un ja jumts līpums ir šādu, mēs pieliekam, tad intensīvāk ies iekšā, jo ir atvērtā šķiedra. Pareizi būtu likt šādi, lai viņš veido kā zvīņu to tipu un nesūcās mitrums iekšā. Un arī ja šādu uzliekt, šeit jau var aizķerties netīrumi stāvēt, un viņiem ir kur pieķerties, un tagad tas ātrina šo nocešanās mūžu. Jāliek šādu, un šādu arī nav ieteicams, ka viņš veido šādu. Viņam jābūt šādu, viņš tā kā piespiežās vēl klāt. Un skaidri liek 2-3 kārtās un naglo. Šeit mēs redzam, kā izskatās jumts no bēniņa, pažobelis. Šeit mēs redzam jumta konstrukciju, spāres. Apakšā mēs redzam pārsegumu siju, kur ir savienotas. Un tad uz spārēm naglo latas, uz latām šo skaidu 2-3 kārtās. Un tad virs skaidām naglo virs spārēm šo te garenlatu. Tad uz garenlats iet akal latojums, un uz latojumu iet krāmējās virsū liekās kārniņš, dakstiņš. Un tas ir tas jumtu tradicionālais pīrāgs.